Mani sauc Sems Teilors, esmu lauksaimnieks 4. paaudzē un uzņēmuma direktors no Holbīčas, Linkonšīrā. Uzņēmums saucas Teilors Balbs. Mēs audzējam puķus, īpolus, kartupeļus, kviešus, cukurbietas un dārzeņus. Mēs piegādājam puķus, īpolus dārza centriem. Mēs neesam lielākā saimniecība pasaulē un mums nav lielākais bizness pasaulē, bet mums šeit ir 70 cilvēku komanda, kas strādā pilnu darba laiku. Es pārņēmu saimniecību pirms 11 gadiem. Man tā bija lieliska karjeras iespēja. Kad es tikko sāku, ienākot sapulcēs, es biju visjaunākais un ar milzīgu gadu starpību. Lielākajai daļai cilvēku, kas atradās telpā, bija pāri 60, un viņi visi skatījās uz mani, kā teiktu, ko viņš te dara. Anglijā mēdz teikt, ka pirmā paudze uzsāk biznesu, otrā paudze to paceļ, trešā sagrauj. Neviens man nav pateicis, kas notiks ar 4. paudzi. Kad atnācu mājās, es apskatīju visu, kas mums bija, visu aprīkojumu un mainīju katru sistēmu. Tu mācies katru dienu. Diena, kurā pārtraukšu mācīties, būs tā, kurā būšu miris laikam. Visiem lauksaimniekiem ir vieni un tie paši izaicinājumi. Laika apstākļi, cilvēki un tehnika. Plāno, cik gribi, bet katru rītu atver aizkarus un redzi, ko ārā izdarīs laiks, un tikai tad zini, ko tajā dienā darīs. Mums ir nepieciešamas uzticamas mašīnas. Kad mēs novācam sīpolus vai kartupeļus, ražošanas procesā piedalās līdz 30 cilvēkiem. Tas, kas man ir vajadzīgs, ir uzticams aprīkojums, un lai puišiem tas patiktu. Tas ir viņu birojs. Viņu birojs ir viņu traktors. Šie puiši tajos ir visu dienu. Mašīnu vadītājiem jājūtas komfortabli. Tām ir jābūt ērtām, tām ir jābūt uzticamām. Dīlera atbalsts ir patiešām svarīgs. Ja kaut kas salūst, mums patiešām vajag, lai to ātri salabotu. Nodarbojoties ar puķu sīpoliem, higiēna ir ārkārtīgi svarīga. Mums ir jābūt ļoti kārtīgai teritorijai. Tātad jā, man patīk lietas, kas ir pareizas. Nav svarīgi, vai tu esi direktors vai viens no tiem džekiem, kurš beigās palīdz iztīrīt notakt caurules ēkām. Katrs cilvēks ir svarīgs. Tas ir pats svarīgākais, kas mums ir. Bez cilvēkiem jūs nevarat neko izdarīt. Nav biznesa. Bez cilvēkiem, kuri te strādā, mēs nevarētu pārdot savu ražu. Man patīk mans darbs. Lielākā daļa no maniem draugiem strādā birojos un katru dienu sēž pie datora. Kā viņi tiek ar to galā birojos, es nesaprotu. Es braucu katru rītu uz darbu, redzu savvaļas dzīvniekus, dabu. Es to izbaudu turpat brīvā dabā un esmu laimīgs, ka esmu pats sev priekšnieks. Ne visiem ir tāda iespēja. Es strādāju kopā ar brālēnu, bet mēs abi esam paši sev priekšnieki. Tas ir mans ģimenes bizness, tāpēc man ir jāatbild uz jautājumiem. Un ir ļoti svarīgi, lai tad, kad cilvēki ir darbā, mēs būtu šeit. Puiši, kas šeit strādā, dara lielisku darbu. Tā ir. Cilvēki, kuri strādā pie mums, ir lieliski. Runa ir par kvalitāti un izcilu darbību visā. Tas ir tas, par ko mēs runājam. Es neteiktu, ka esmu lielisks priekšnieks. Es ceru, ka esmu labs priekšnieks.